Šīs dienas lozungs no vecās derības ir pirmās laiku grāmatas 29. Nodaļas 11. Pants. Kungs, tu varens un liels, dižens, mūžīgs un cēls. Viss, kas debesīs un virs zemes, tava valstība, kungs. Debes Tēvs, ir sākusies jauna diena, un visticamāk, arī šajā dienā, kā visās aizvadītajās, mēs ilgosimies pēc labākas dzīves. Mēs ceļamies, ejam, darbojamies, ne tikai lai izdzīvotu, bet arī lai dzīvotu. Labāk, skaistāk, jēgpilnāk. Nevienmēr mēs paši zinām, ko tieši tas nozīmē. Kā tam būtu jāizskatās. Nevienmēr spējam šīs fantāzijas un ideālus saskaņot savā starpā. Nevienmēr mums izdodas tos īstenot. Turklāt nereti to pamanāmies darīt uz citu cilvēku dzīves rēķina. Bet lai kāda būtu mūsu izpratne par laimi un labāku dzīvi, lai kādi būtu paņēmieni tās īstenošanā, mēs visi pēc tās tiecamies un ilgojamies. Šīs ilgas mūsos pastāv, kamēr vien eksistē pati cilvēce. Radīšanas stāsts vēstī, ka Ādams un Ieva bija spiesti atstāt Ēdenes dārzu. Kopš tā laika ik viens cilvēks iet šo zaudējuma un meklēšanas ceļu. Un šis ceļš vijas cauri visai mūsu dzīvei. Ko tik mēs neesam zaudējuši, kur tik neesam zaudēto meklējuši, kādos tik veidos neesam centušies to atgūt. Kādi no mums savus zaudējumus nes līdzi visu mūžu, un tādēļ visu dzīvi to tik vien dara, kā raugās atpakaļ. Kādi ir bijuši spējīgi atstāt zaudējumus tur, kur tiem arī jāpaliek. Pagātnē. Tādi cilvēki ir daudz brīvāki raudzīties uz priekšu un meklēt jaunus risinājumus un jaunus ieguvumus. Bet lai kurā virzienā mēs raudzītos, pagātnē vai nākotnē, zaudējums ir zaudējums. Tāpat ir nepieciešams dziedinājums. Tāpat jau vien ilgojamies pēc labākas, iepildītākas, jēgpilnākas dzīves. Visas šīs mūsu ilgas un vajadzības ir ieliktas idejā par tavu valstību, kungs. Jo lūk mēs paši apzināmies, ka iepratim neaptveramajai, bezgalīgajai realitātei mēs esam nevarīgi un mazi, sīki, ierobežoti un niecīgi. Bet tu, kungs, kā jau to savulaik izteica ķēniņš Dāvids savā lūkšanā. Tu varens un liels, dižens, mūžīgs un cēls. Tādēļ jau uz tevi beigu beigās mēs esam aicināti raudzīties, uz tevi paļauties, ka ja kāds arī spēj mūsu dzīves un visu eksistenci vērst par labu, tad tas esi tu, kungs. Un rezultātā daudzu skati vairs nav vērsti uz pagātni, bet uz nākotni. Ar domu, ka risinājums ir vēl tikai priekšā. Pienāks diena, kad beidzot atnāks tava valstība, kad beidzot iestāsies pati pilnība. Šobrīd pagaidām viss ir slikti, viss ir tik nepilnīgi, bet kādu dienu viss mainīsies. Tā spriež daudzi. Taču šajā rītā tu pats, kungs, mums esi devis savu vārdu, kurā mums ir uzmanīgi jāieklausās. Dāvids atgādina sev, visiem, kas viņu tajā brīdī dzird, un pēc tūkstošiem gadu viņš uzrunā arī mūs šajā mirklī,
un ko viņš saka? Viss, kas debesīs un virs zemes, tava valstība, kungs. Nevis reiz bija vai reiz būs tava valstība, bet ir tava valstība. Turklāt viss, kas debesīs un virs zemes. Tātad jau tagad, jau šeit ir tava valstība, kungs. Mēs varam paskatīties sev apkārt, varam paskatīties ārā pa logu, varam paraudzīties paši uz sevi, uz cilvēkiem blakus. Mēs esam tavā valstībā, kungs. Mums nekas nav jāgaida, mums nekur nav jādodas. Tur, kur mēs katrs šajā mirklī atrodamies, te ir tava valstība, Dievs. Mums to ir grūti saprast, grūti aptvert. Parasti labi taču ir tur, kur mūsu nav. Kā, kungs, tava valstība var būt tur, kur es šobrīd esmu un atrodos? Jo varbūt es šobrīd skatos uz savu nesakārtoto dzīvi, varbūt uz savu pazaudēto veselību, varbūt uz tukšo maku, nožēlojamo mitekli, briesmīgiem cilvēkiem sev līdzās. Kā tas viss var būt tava valstība? Bet ir. Jo visu šo debes un zemes realitāti caurstrāvo tava klātbūtne, tavs gars. Un mēs ar savu dzīvi, lai kāda tā būtu un visu šo pasauli, esam iegremdēti tevī. To nav viegli aptvert. Tādēļ mēs lūdzam, kungs, palīdzi, ka varam šo dienu atdzīvot ar šo izjūtu. Paraudzīties uzmanīgi apkārt, it visā, kas notiek, un paši sevī. Un pasacīt sev, atgādināt, šī ir tava valstība. It visā ir ielikta tava mīlestība. It visā to var ieraudzīt. Un ir neskaitāmi veidi un iespējas tavas mīlestības potenciālu atraisīt un īstenot. Tas viss jau ir šeit, jau šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.